Nu, sveiki! Atkal jūs esat kopā ar mani, ar vienkārši Beāti. Bet, nu, jūs man varat saukt vienkārši par Beāti. Šodien ir 21. februāris un ir kādi pus 11. Es dodos pie savu tēta šobrīd. Viņš tur stāv busā, krāmē kaut ko. Jā, manam tētam ir itīgi krūts busiņš, ja jums vajag kaut kur aizvest, droši sazināties ar mani. Jā. Tad es viņam atdevu visādas spainīšas un mammai grāmatu un švedīs to visu uz Liepāju. Ei, tēt! Šitais skapītis! Lūdzu. Tā. Mēs ar tēti brauksim uz IKEA. Tēt, tu neesi bijis IKEA vēl, ja? Neesi bijis IKEA vēl. Dievs netarko. Tu esi bijis IKEA vai neesi? Rūzums. Tas nozīmē, ka viņš nav bijis IKEA. Mēs esam iesaluši. Tas nozīmē iesalis, viņš kustās. Mēs neesam iesaluši. Kurā vietā? Jā, reku vienā iesaluši. Nu, es domāju, ka mēs tiksim ārā. Bet jā. Brauksim uz IKEA. Laižam, laižam. Varētu domāt, ka mēs esam Rīgā, bet nē. Mēs esam Ausainīšu zemē, Ušeklandā. Šitas jau vēl ir sasals normāli. Jā, šis vēl labs ir. Jūs vēl redzēsiet tu liņās. Pagaidiet. Te jau nav jēgas, šito jau vispār var nemaz nerādīt nevienam. Te jau arī labāk izstrādāt. Šis jau vēl normāls. Zin kā, te bija divas sliedzes no sākuma. Jā, te kādreiz tramvajs bija. Uša kamvajs. Šitā jauna bedra. Pavisam smuka bedrīte. Svaiga. Tikko kā? Svaiga. Smuka, nu? Svaiga. Vēl derīguma termiņš viņai ir. Vēl divu gadu varēs. Vēl divu gadu varēs lietot. Rīgu vajadzētu pārdēvēt par Ušakovku, jo Priekulē ceļi ir labāki. Un rīciniekus vajadzētu pārsaukt par Ušakoviešiem. Ušakovkā dzīvo Ušakovieši. Vispār jau leģenda vēsta to, ka Ušakovkā valda lāčplēša maz dēls. Wow. Ausainītis. Ušakovs īstenībā ir. Sliktie latvieši nodēvējuši par Ušakovku. Ušakovs ir lāčplēša radinieks. Nu, noteikti. Jā. Viss spēks bija ausīs. Nē, nu spēks viņam ir. Lāčplēsim spēks bija ausīs. Bet Ušakovam? Nu, kas to zina? Kur viņam tas spēks ir? Kur viņam spēks rodās? Te nu mēs esam ieradušies IKEA. Es ekskursijā tēti vedīšu, tā kā es vienreiz jau biju IKEA. Jā, šis ir mans privātais transports. Cik jauki! Pazudu birsti, mēs pirksim jaunu. Jā, man vajag nopirkt tas lotu jaunu. Zai raganiņai vajag birsti nopirkt. Nav ar ko lidot vairs citādāk. Es šonakt sapņoju, ka es lidoju. Viņš vakar neko nepīpēja. Vakar neko nepīpēja. Bet nu okei, labi, iesim sameklēt. Jā, tu alu dzēri vakar. Alu, bet es izdzēru tikai 200 gramiņus. Ja domājies, kas būtu noticis, ja tu būtu izdzērus visu pudru? Tas būtu aizlidojis kosmosu, gan jau. Tu nebūtu atlidojis apakaļ. Apakaļ. Šitas dvergāks, šitas
Šis ir bambus. Ne? Šis ir bambus. Nu, davai. Šitais ir... Tas ir bambus. Paklājies. Ikijā nevar nopirkt slotas garās, tad tikai mazās birstītes var nopirkt. Kā... Ok. Kaut ko citu nopirkšu varbūt. Nu tā, parši bijām Ikijā ātrajā variantā. Vesels taisnība! Labi. Tēts man tikko izlaida apakaļ pie mājām. Iešu pa šo skaisto ceļu. Te jau varš lidot tikai. Šis ir normāli, šis ir normāli. Šis tā kā ir normāls ceļs. Es nezinu, kā lai es arī par šo ceļu. Es reāli nezinu. Es ceru, ka es te nositīšu. Te ir reāli tikai ledus. Vidās te. Skaists ceļš. Ja es nemaldos, tad šeit kaut kur dzīvo kaut kāds ceļa policijas darbinieks, jo viņam ir parasti tīk krūts policijas mašīnas šeit. Un es nesaprotu, tā kā nobeidu, viņš pats arī neredz šito ceļu. Kas tas ir? Es tā kā nesaprotu, vai es dzīvoju Rīgā, vai es dzīvoju. Kur es dzīvoju, īstenībā? Nu jā, kaut kā tā. Tad, nu, labi, es dodos to vienkārši mājās. Ielaid! Ielaid man mājās! Čau! Es nopirku tev puķi. Man? Jā. Puķi. Es nopirku tev puķi. Tev nopirku. Drīzāk tu varēsi pārvērties. Zini, uz kurien? Uz botānisko dārzu. Vai es redzu botānisko dārzu šodien? Nē. Gads tev priecājās par puķīti. Nē. Jā. Nepriecājās gan. Jā, priecājās. Man jau apnikuši tie augi. Augi ir kulbīns. Mīnēt, bet es nopirku arī maizīti. Jā. Ar olīvām. Vispār neko pēc mūsu nopirku. Es nopirku maizīti ar olīvām, bet es aizmirsu, ka Gads taču neēd olīvas. Jā, ka draudzene laist. Es esmu vislabākā draudzene ever. Arr. Un ne? Jā. Ko, ēdīsim kaut ko? Jā, zinu, ko Lācija iefilmē. Nekad dievs. Kāda izstās Ikijā māja? Griežu, skatos. Var cauri redzēt. Bet... Tadā! Tunelis! Tunelis! Tuneļmaize tā ir. Tuneļ. Tā jau šitā jāmērķēt. Tu nedomā, ka viņa jāgriez kaut kā. To augstu var vienkārši nogriezt. Garšo viņa labi. Nu jā, bet nu uztaisīsim jau. One eternity later. Gads atkal bija pie zobārsta. Man tik žēl viņa smaida. Nobadziņš. Bet jā, mēs gribējām beidzot pabeigt šo tēnu video. Paldies, ka noskatījies šo video. Cerams, ka tev patika. Atā. Un tiekamies nākotnē!